pamatojoties uz Latvijas Sporta veterānu senioru savienības statūtiem un valdes 13. Septembra lēmumu, 2017. Gada 3. Decembrī Latvijas Sporta muzejā Alksnā ielā 9 notika Latvijas Sporta veterānu senioru savienības atskaišu konference par 2017. Gada darba rezultātiem un uzdevumiem 2018. Gadam. Šodien mēs faktiski ieejam Latvijas 100. Gadadienā. Tas tie mūsu lielie svētki nākošu gadu. Un mēs jau tagad runājam, ka mūsu svētki mēģis un ir nevis medaļas. Mūsu mēģis ir vesels Latvijas sporta veterāns līdz mūža galam. Un to mēs šodien norunājam tā ļoti, kā saka, svēti. Mēs darīsim visu, lai katrs Latvijas cilvēks, nu veterāns patīs, tas ir no 30 gadiem, un tas ir Latvijas spēcīgais cilvēks. Lai viņš dzīvotu veselīgu dzīvesveidu. Mums ir tik daudz pašlaik aktīvi veterāni, kam ir pārpat 90 gadiem, tāpēc, ka viņi kustās, svin. Un nākošajā gadā mēs gribētu, lai šiem stipriem cilvēkiem būtu liela kopīga Latvijas jubileja. Tātad tie, kas ir pašvaldību komandās, kas dzīvo pašvaldībās, un pasaules latvieši. Mēs visi nāksim kopā, svinēsim, startēsim, tātad svinēsim sacensībās, nevis tādā pašā pasēdēšanā. Un pēc tam kopā likteņdārzā tiksimies, atzīmēsim, ka mēs esam viena liela, spēcīga tauta. Vēlāk pēcpusdienā tajā pašā dienā 3. decembrī Lielajā ģildē notika gadskārtējais 20. Sporta veterāna salidojums. Mēs šajos 100 gadiem esam būs tie, kas veidojuši Latvijas slavu 100 gadu garumā, startējot visā līmeņa sacensībā, pārstāvot Latvijā spēlē. Kādreiz mēs maksim, šodien mēs esam veterāni, bet mēs esam Latvijas cilvēki. Un tāpēc mēs šogad šodien apstiprinājām, mēs nodibinām jaunu nozīmīti Latvijas 100 gadus. Liecinieks. Tas no to, kas reāli 100 gadē ne tikai dzīvoja, bet arī startējis, pārstāvējis, apliecinājis savu mīlestību šai valstī, mūsu Latvijai. Senioru savienība ir nodibinājis jaunu balvu patiešām, 100 gadus liecinieka balvu. Man bija tas gods saņemt šo balvu šovakar. Nu, tas ir tāds avans. Galu galā Latvija vēl nav sasniegusi 100 gadi. Nākošajā gadā tā būs, nu, mums visiem jātur līdzi savai valstī, savai zemē. Un arī jāceņš būt taisa simtgadnieku vidū. Šodien es saņēmu neparastu balvu, simtgadus liecinieks. Nu, simt gadu man vēl nav, man ir tikai 76 gadi. Nu, bet liecinieks es esmu visu 76 gadus tieši viegla atletikā. Mans mūža sapnis vai pat tāds mūža darbs ir bijis. Jau no mazām dienām vākt viegla atletikas rezultāts, apkopot tos. Jānis Lūsis! Atceroties tos laikus, ja tomēr jāsaka, ka panākumi mums nebija slikti. Un acīm redzot tie sasniegumi, kādi bija man, es varēju pārliecināties arī šodien, kad man tika pasniegts ar balva. Pēc tam visa zāle pacēlās kājās. Es biju pārsteigts. Paldies par šo apsveikumu. Paulis Gīvis. Tādā vecumā nav cīņbiedi. Un tas ir raksturīgi, laikam visā pasaulē, kad lielā vecumā ar tādu sportu nevisai iemīļoti nodarboties. Bet kādi tad ir rezultāti? Brūšanā ar divām svara bumbām 4 kg 10 minūtēs 148 reizes. Un ar to es esmu visvairāk apvienāts. 20. Sporta veterāna salidojuma programmā kā pirmais punkts bija paredzēts Latvijas Sporta veterāna senioru savienības 54. Sporta spēļu uzvarētāju komandu apbalvošanu, kā arī 2017. Gada fair play jeb godīga spēle balvas pasniegšana uzvarētājiem. Esam ļoti priecīgas un laimīgas, jo godīgi sakot, mums katru gadu ir braucieni gan uz Eiropas, gan uz pasaules čempionātiem, gan arī uz olimpiskajām spēlēm. Un laikam nebija manā dzīvē, es domāju, mūsu visu dzīvē, neviena gada, kad mēs neesam atgriezušās ar medaļām. Mēs satiekoties tur laukumos ārpusē, ārpus Latvijas, mēs vienu otru pazīstam tik ļoti labi, ka mēs satiekoties apskaujamies, pajautājam, kā mums ir gājis, kā mums ir ģimenēm, kā mēs jūtamies. Un atkal tādām cerībām, ka mēs katrā ziņā nākošajā gadā atkal satiksimies, nākošajos mačos. Tā kā šīs ir tās saiknes, ko basketbols stiprina,
un veido starptautiskajā līmenī un Latviju pazīst. Pazīst pateicoties basketbolam. Par godīgu spēli Latvijas Zeltenes! Jo mēs esam un būsim tās labākās, un ja Dievs dos mums uzvarē, tad mēs iesim, cik tālu vien varēsim, un tā tik turēt! Es to saprotu tā, ka godīga spēle ir patreiz, ziniet, notiek daudz negodīgas lietas sportā, dopinga lietošana tā tālāk, tad es šim vārdam piekrītu. Ar godīgiem līdzekļiem godīgi spēlēt un uzvarēt. Pēc komandu apbalvošanas sekoja 2017. Gada pasaules un Eiropas veterānu čempionāta Latvijas sportistu medaļnieku apbalvošana, kā arī pilsētu novada sabiedrisko aktīvistu, brīvprātīgo un organizātoru apbalvošanu. Es uzskatu, ka piemēram veterāņu kustība ir visplašākā būt republikā. Neviena sporta federācija vai kas nav tik plaši pārstāvēt. Jo tas ir ļoti, ļoti iedomēties no 30 gadu vecuma līdz 90 gadu un vecāk. Ja? Latvijas sporta veterāna senioru savienības prezidenta Dalmanta Znatnaja aicinājums pasaules latviešiem. Šogad jābūt skaistai vasarai, tajās dienās, kad tikko būs sagaidīti vasaras saulgriež, vēl atmiņas glabās līgo nakts un Jāņu dienas paparžu smaržu un ugunskuru kvēli. Pulcēsimies visi kopā pasaules un Latvijas sportisti no Preiļiem un Kalamazū, no Madonas un Sidnejas, no Baškīrijas ciem un Reinas krastiem, no Minsters un Liepājas, no Baldonas un Monreāls. Pulcēsimies, lai pierādītu, ka veselā miesā mājo vesels gars, pulcēsimies ar kopēju devīzi – vienoti Latvijai.